Re! Viss ēters ir te! Tikmēr valsts kontrole arī šogad vērtēs COVID-19 krīzes risināšanai atvēlēto valsts līdzekļu pamatotību. To šodien sniedzot ziņojumu Saeimā uzsvēra valsts kontrolieris Rolands Irklis. Opozīcijas deputāti aicina revidentus šos tēriņus uzraudzīt daudz stingrāk. Turpina Madara Līcīte. Rolands Irklis ir pirmais valsts kontrolieris, kurš par padarīto nākotnes prioritātēm sniedz atskaiti Saeimā. Irklis lielu vērību uzrunā veltīja valsts tēriņiem COVID-19 pandēmijas laikā. Valsts kontrole koriģējusi savus revīziju plānus, nozīmīgu daļu resursu atvēlot pārbaudēm saistībā ar COVID-19 krīzes mazināšanai paredzēto līdzekļu izlietojumu. Daudz kļūdas mums izdevās novērst jau pandēmijas otrajā vilnī rudenī. Proti valsts kontrolē pārbaudot situāciju, kāda ir bijusi pirmajā piešķīrumā pavasarī, mums izdevās atrisināt daudz situācijas un lietas, piemēram, ar piemaksām mediķiem un iekšlietu veselības darbiniekiem. Arī šogad valsts kontroles uzmanības lokā būšot valsts tēriņi krīzes seku likvidēšanai, vairāk uzmanības veltot jomām ar augstāku neatbilstības risku. Deputāts Rēnis Znotiņš debatēs norādīja, ka, lai arī valsts kontrolē līdz ar likuma grozījumiem ir tiesības saukt pie atbildības tās amatpersonas, kur rīcības dēļ valstī nodarīti zaudējumi, reālu rezultātu īsti nesot. Rezultāti ir, šobrīd ir pāris nepabeigti gadījumi, kas ir sākt izmeklēt. Tāpēc jāvērtē, vai no šī funkcija tiek pilnvērtīgi izmantot, vai no šīs funkcijas vajag atteikties. Opozīcija pārmet, ka līdzšinējā revīzija par tēriņiem veselības aprūpas jomā bijusi pārāk vāja. Valsts kontrolē vajadzēs pievērsties tādu tēriņu vērtīšanai, kā izlietotie līdzekļi reklāmas un sabiedrisko attiecību kampaņām, kas nesot nesušas solītos rezultātus. Tā varēja būt daudz stingrāka, un tā varēja būt daudz stingrāka balss arī no jūsu puses attiecībā par to, kas veselības jomā šobrīd netiek darīts pareizi. Valsts kontrolieris skaidroja, ka revidējumie temati tiekot izvēlēti koleģiāli, tādējādi garantējot valsts kontrolei neatkarīgas institūcijas statusu. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.